Ziedojumiem, kas okupācijas muzeja palīdzējuši celt un balstīt, jau tuvākajā nākotnē varēs pieskaitīt arī ievērojumu valsts finansējumu. 4,9 miljonu latu tik lielu summu valdība šodien garantēja vecās ēkas rekonstrukcijai un jauna memoriāla izveidei, stāsta Karīna Rubena. Šodien okupācijas muzeja darbinieki ēda torti un dzēra šampanieti, jo lēmums, pēc kura pieņemšanas viņiem kultūras ministre nosūtīja īziņu ar vienu vārdu, ir, faktiski tika gaidīts vairākus gadus. Mēs zinājām, ka kaut kas top, bet mēs esam arī agrāk zinājuši, ka kaut kas top, un daudzas gadījumos pēdējā brīdī tas nav tapis, un šoreiz liekas, ka tas ir, un mēs esam ļoti priecīgi, ka mēs varēsim tagad strādāt ar pilno atdevi. Ideju, kuru šodien atbalstīja ministru kabinets, Gunārs Birkārts pirmo reizi uzskicēja jau pirms 10 gadiem, un nu pēc tās vadoties tiks rekonstruēts ne tikai esošais okupācijas muzejs, bet arī piebūvēts tam nākotnes nams un turpat līdzās izveidots padomju okupācijas upuru piemiņas memoriāls. Kad cilvēki nāks iekšā un viņi ies cauri zālē, viņi ies pa Dziedošo Baltijas ceļu augšā uz balkonu, kur būs brīvības atgūšana, un tad viņi pa balkonu ejot tuvosies tagadnei, kas viss noticis pēc brīvības atgūšanas, un tad respektīvi viņi varēs iziet cauri no neatkarības, cauri okupācijai atkal atpakaļ pie neatkarības, pie tagadējās neatkarības. Kompleks, kurā plānotas telpas gan modernām ekspozīcijām, gan nopietnām arhīvam, kopumā izmaksās 4,9 miljonus latu. Jau tuvākajā laikā šo summu projektā ieguldīs valsts nekustamie īpašumi, bet no valsts budžeta to atmaksāt vajadzēs sākt 2015. Gadā. Okupācijas muzejs ir svarīgs tāpēc, ka tur iet jaunieši, tur iet skolnieki no latviešu skolām, no mazākumtautības skolām. Ir svarīgi veidot kopēju atmiņu. Tā ir daļa no protokola, jo zināt, tad, kad Latvijā ierodās augsts amatpersonas, viņas viss iet uz okupācijas muzeju. Protams, ir dažas valsts, kas neiet, bet pamatā. Lai muzeju uz rekonstrukcijas laiku nevajadzētu slēgt, tam jau tiek meklētas pagaidu telpas. Jaunā kompleksa izbūve paredzēts pabeigt 2013. Gada beigās, bet tā iekārtošanai un ekspozīciju izveidošanai līdzekļus apsolījusies savākt muzeja atbalsta biedrība. Karīna Rubene, Valters Blums, Latvijas televīzija.